Čau! Čau! Šis ir Tiguans 2012. Gada mašīna. 2-litrīgs dīzelīts 4Motion. 4Motion nozīmē pilnpiedziņu. LED gaismas, ksenon lukturi, kas smirdz kā svarauskī kristāli. Apskat līdz nākamā gada februārim. Kafiju lūdzu varētu? Te ir liels stikla jumts, lai aizmugurē sēdošie varētu dzert kafiju un vasarā varētu skatīties zvaigznēs. Salons ir tādā interesantā pavasara kasteņa tonī. Tātad tas būs navigācija, multistūre, automātiskā kārba. Nu un šī ir tā mašīna, kas pati māk noparkoties. Vienkārši kolosāli. Pilsētā ir labs auto, jo pati parkojās, bet laukiem labs, jo ir pilnpiedziņa. Kaidrum gaiši rakstīts – ekskluzīvs auto. Un mums ir tavs jaunais auto par 9990 eiro. Brauc ciemos draudz auto, jo mēs pērkam, pārdodam un kārtojam finansējumu. Čau!